Sveicināti raidījumā 3/4. Mums ir jauna sezona, un sezonas pirmajā raidījumā rādīsim kādu stāstu no cilvēkiem, kas ir mums tepatās blakus. Runāsim arī par paralimpiskajām ziemas spēlēm Pjončkanā un raidījuma nobeigumā par paliatīvo aprūpi. Pirmkārt, cilvēks ar invaliditāti ir cilvēks. Cilvēks ar invaliditāti, es domāju, nav nekādā ziņā savādāks. Tā ir vienkārši kāda viņa īpatnība, īpašība. Viņam piemiet visas tādas prasības, vēlmes, sapņus, kā visiem pārējiem cilvēkiem. Un dzīve tādu pašu dzīvi kā bez invaliditāte cilvēki. Cilvēkiem nevajadzētu cilvēks ar invaliditāti uztvert kaut kādus varoņus, ka viņi dara vienkārši normālas, parastas lietas, jo labi mūsu apstākļi ir tādi, ka tev ir diezgan jāpiepūlās, lai tu varētu sasniegt tādu, varbūt, dzīves līmeni kā citiem cilvēkiem. Bet sabiedrībai būtu jāsaprot, ka tas nav normāli, ka cilvēkam ir jāiet pāri kaut kādām savām spējām, lai viņš varētu normāli dzīvot. Gadījumā, nu viņam ir cerebrālā trieka, viņam ir centrālā vājredzība un viņam ir autisks spektra iezīmes, diezgan nopietnā formā. Viņš monotonas kustības ir izveidot, sēdēt ar rociņām visu laiku spēlēties. Viņam nepatīk daudz cilvēku, kad ir veikali, tas ir viņam, nu vistrakākais, kas varbūt tas ir veikali. Es nevaru aiziet kā sievietēm, kas saka šopingā. Man ir saraksts, konkrēts mērķis, es esmu pazīstami veikaliem, konkrēti visu sametu, ko vajag, un konkrēti ārā no veikala. Viss, tā ir mūsu iepirkšanās, jo viņš uztraucās. Un cilvēki tad sāk skatīties. Tas, ka viņš neredz viens, bet viņš ļoti labi jūt cilvēku reakciju, ļoti labi jūt. Un ja viņš sāk šitā sist sev, ja cilvēki skatās un viņš jau vairāk satraucās, nu tā kā tas autisms ir tā, ka viņa gadījumā tās ir monotonās kustības un bailes no cilvēkiem. Viņam vairāk patīk būt vienam, bet ja viņš mājās raud, nevar viņu citreiz nomierināt, vienkārši tā pājājot, mīļojot. Labāk ir iziet ārā no istavas, viņš pats nomierinās, atrod, ko darīt, tur savas mantas paņem, pagrauž. Bet tur nav, nestrādā kā ar veseliem bērniem apķerties, samīļot, paprasīt, kas tev sāp vai kā. Jo arī sāpes man ir jāuzmin, ja viņam sāp, es visu pati uzminu, tīri intuitīvi, ekstrasens. Kad Robis viņš piedzim ļoti priekšlaiks, 26.–27. Nedēļā, kilogramu 80 gramus smags. Ārst lielas cerības nedeva, bet nu reku, mēs esam. Pirmos divus gadus bija ļoti grūti, viņš principā tikai gulēja. To sēdēšanu mēs paši iemācījāmies, rāpot iemācījās. Robi, nesit savu gals. Nu, ik pa laikam kāds iesaka atdot viņu instancēs, bet nu to es nevaru izdarīt. Robi, nesit lāci, nesit. Jo, nu, tas ir patiesībā ļoti skumja, kad ierēģi un kāds var atļauties pateikt, atdot savu bērnu, tāpēc jo smagāks, jo vieglāk atdot, lai gan mēs tagad ļoti cīnamies par audžu ģimenēm atbalstu visādā veidā valsts, lai šie bērni nenonāktu institūcijās, bet te ir tajā pašā laikā otra puse, kad jo smagāk slims, jo tā tad labāk viņu ievietot institūcijā, jo tā būs vieglāk vecākiem. Es nezinu, kur tas vieglums, protams, ir tas, ka es varēšu iet strādāt, bet kā es par sirdsapziņu sadzīvošu, to es nezinu. Tas ir atkal, kā es meitai paskaidrošu, abām meitām mēs brāli atdosim. Nu, viņš tak nav, nu, es nezinu, lieta.
kopā, visu dienu paiet ar Robertu. Pavingrojam, pastrādājam, ja labs laiks, ejam ārā. Ja nav labs laiks, tad sēžam mājās. Nekur aiziet nevaru. Tikai tad jums auklīte atnāk, kas mums ir 8 stundas nedēļā. Fantastiska auklīte, kuru tiek galā vienīgā ar viņu, bez manis. Kas attiecās tieši uz atelpas brīdi, ko pašvaldība nodrošina, nu, tas ir mans glābiņš, tas ir mans atvaļinājums vasarā. Un ne tik daudz, lai atpūstos pati, bet lai ar jaunāko meitu vairāk laiku pavadītu. Es visu mūžu pati cīnīsies par sevi. Visu mūžu. Vecāki tad tajos laikos strādāja, viņam bija jāpelna istika, jānodrošina jumts un barību. Un drēbes mugurā, viss. Bet tagad kaut kā, es nezinu, man jāatrodi laiks Lindai, ar viņu runāt, viņa ļoti patīk runāties, apspriest dienas notikumus, jā. Es domāju, ka viss tas spēks man nāk no manas ģimenes. Nu, teiksim, no saknēm. Vecā mamma man bija visu mūžu strādīga, un viņa nekad nečīkstēja. Es grupu uztaisīju, redz pati. Reku izziņo mammas, reku. Mamma uzrakstījusi, labdien! Man teica, lai ar jums sazinos, jo iespējams neizmantoju visu, ko valsts piedāvā māmiņām, kurām ir bērni ar smagu invaliditāti. Ko man darīt? Vai varam sazvanīties? Pilnīgi svešs cilvēks. Kāpēc jūs dzīvot ar lielajiem burtiem raksti? Man draudzenis vienmēr to prasa. Es saku, man ir skaļa balss pēc dzīves, jo vispār, nu, datorķiem skaidrs, tas ir skaļa balss, kliedz. Viņi saka, Arbats, man darba kolēģi, tā patīk, tie tavi raksti, bet viņi besīt, tā lielie burti. Es saku, viņi saka, tev kapsloks tur vai kas tur? Es saku, ne, man viss ir kārtībā, es vienkārši dzīvē skaļi bļauju un bļauju skaļi ar internetā. Negribi, nelasi, man jau ar varu. Es nespiežu nevienam lasīt. Es domāju, ka vecākiem laikam tas svaru kaus arī pilns. Ļoti liels bailes ir no tā, kad paliek bērns pilngadīgs. Jo to gan es zinu, ka pēc tam tas vecāks, viņš jau nemainās, viņš savā gadījumā arī bērns paliks pēc 18. Viņam būs tie pamperi, viņš tāpat arī smiesies un spēlēsies, tā kā maziņš, bebīts, ja? Tās ir baigās bailes no tiem 18. Tas ir viens, otrs, vecāki palikuši drosmīgāki. Cik es runāju ar mamām, ir palikuši drosmīgāki, var pacelt galvu. Tā, kad runāju ar mamām, kuras ir uzdrošinājušās kaut ko skaļāk pateikt, runāt, nu, protams, atbildi visur viens, visiem atbildi tā kā kopija, visiem viena standarta atbildi ir no valsts institūcijām, ierēģiem. Bet mammas ir gatavas, es nezinu, es to varu teikt, bet ir gatavas iet ar saviem bērniem, runāt skaļu un iet ielās. Tā kā to darīja ārsti, tā kā to darīja mediķi, skolotāji, pensionāri. Un mammas ir gatavas iet ielās arī ar saviem smagi slimajiem bērniem. Un tad nevarēs, es domāju, kad ierēģi pagriezties un pateikt, man nav laika, man nav komentāru. Nevar teikt, ka viss ir tik slikti, tā noteikti nevar apgalvot. Sabiedrība aug ļoti lēnu, bet aug. Pašvaldības ļoti cenšas, es par Rīgu varu runāt, jo es zinu, ka perifērijā, reģionos ir ļoti liels problēmas. Ne tur ir atāpas brīži, ko viņi var nodrošināt, it kā tajā pašā DI projektā ir šāds punkts par atāpas brīdi, bet ja pašvaldība, nu, nav viņai šīs institūcijas, kur ielikt to bērnu, tas atāpas brīdis, ja, nu, tad viņa nevar to vienkārši izdarīt, un tas ir arī finansu jautājums. Lai būtu šie asistenti, lai būtu normāli adekvāta samaksa, lai vecākiem nesāpētu galvas un nebūtu jādomi visu laiku, kas ar to bērnu ir, kas ar viņu notiek, lai būtu šie dienas centri, kur viņi ievietot. Jo skola ir viens, bet skolie var tikai kaut kāds zināmas stundas. Un ja tas vecāks grib būt sabiedriski aktīvs, viņš grib būt aktīvs, nedomājot par to, kas ar to bērnu notiek. Robi, cepumu gribi? Cepumu gribi? Iedosim padzerties puikam. Dodu dzert, Robi? Jā, jo caur muti viņš nedzer, viņš spļauj ārā, un ja izdodas norīt, tad viņš izvemj. Viņam kaut kas tur ir bišku saslēdzies tajā visā. Nu, viņam atvīlnes ir diezgan nopietnas arī. Jā, brālīt, jā.
kad pienāks, ja šāda situācija kā šodien ir, un pienāks tas laiks, ka es iešu prom, nu varbūt es jutīšu to. Es robu ņemšu līdzi, man viņu nav kam atstāt. Es nevaru uzticēt, es varu uzticēt savam meitām, bet kāpēc man tas ir jādara, jo es zinu, ko tas nozīmē man, un viņām jau būs tas pats. Viņas būs piesietas tam Robim. Es jau nesaku, ka tas notiks rīt vai parīt, bet nu kaut kād es gribu, lai tomēr nevis tik lēnu notiek tas valsts atbalsts, bet tomēr, lai būtu reāli, kur to bērnu nevis, es viņu, ka brīnās, kāpēc atdod aprūpes iestādēs. Es pat zinu vecākus, kur ir atdevuši, jo viņi vairs tīri fiziski nevar. Viņi atdod institūcijā. Viņi, protams, brauc pie viņa, jā, bet viņš vairs nav mājās, viņš ir atdots aprūpes namā valstī. Es esmu palikusi, tātad, ja es atdodu Robi aprūpes namā un dzīvo pilnvērtīgu dzīvi, es esmu palikusi tikai viesis pie šī bērna. Es aizeju ciemos pie viņa, aiznesu tur kaut ko našķīt, kārumiņu, bet es vairs neesmu mamma. Un, kad bērnam paliek 18, viņa ar vairs nav mamma, un es kāpēc vecākajā mietēju, es joprojām esmu mamma. A, tur visas tās bāriņa tiesas, kuras noņem, kā tur bija tas rīcības spējas. Viss tā ambrāža, ko te mamma nesen vienu gāja cauri, tas ir ārprātīgi pazemojoši. Es tiešām, es, kad klausījos to visu viņas stāstu, man raudiens nāca, un tad es citām mamām, kuru mūsu bērni vienauž, saku, klausies, bet mums taču drīz būs viss tas pats. Mēs varēsim iet noņemt rīcību. Es saprotu, ka viņš nav rīcības spējīgs, ja? Bet tam visam iziet cauri, tik tā kā tiesā viss tas no... Nu, kaut kā nezinu, nu tā laikam, es nezinu, kā citās pasaules valstīs notiek tā visa lieta, bet kaut kā ļoti pazemojoši tas ir. Mans lielākais sapnis laikam ir tā, kā, lai būtu tās grupu mājas arī viņam. Jo es saprotu, viņš pats pa sevi nekad nepastāvis. Viņam vienmēr būs kāds cilvēks, kuram viņš ir jāatbalsta. Jā. Bet mans sapnis būtu, lai piedzīvot. Es ceru, ka es to piedzīvošu. Man jaunākā meita varētu aizbraukt ciemos pie brāļa. Viņš dzīvo savu dzīvi. Viņam nekas nesāpētu. Jo viņam jau arī nesāp nekas, ja tīri tā, jā. Un es varētu mierīgi vecumdienas sagaidīt mazbērnus. Tas laikam tas pa lielam, ko es ļoti, ļoti gribētu. Raidījumos 3/4 mēs esam redzējuši visdažādākos stāstus. Tie ir gan iedvesmas stāsti, gan stāsti par cilvēkiem, kas ir izdarījuši kaut ko nedaudz vairāk, kā no viņiem prasa, bet šis tikko bija stāsts par realitāti. Par realitāti, kas ir mums pavisam šeit tū blakus. Šajā raidījumā runāsim arī par sportu un runāsim arī par paliatīvo aprūpi. Paralimpiskās vai paraolimpiskās spēles. Esmu dzirdējis šo vārdu daudzreiz un abos divos veidos, un īstenībā neviens no viņiem nav nepareizs. Tikai jāatceras tas, ka Starptautiskā olimpiskā komiteja iesaka lietot vārdu paralimpiskās, jo olimpiskajai komitejai pieder pilnīgi visas tiesības uz vārdu olimpiskais. Un kas vēl, priedēklim vārdā paralimpiskās spēles nav pilnīgi nekāda saistīta ar paralīzi vai invaliditāti. Tas ir cēlies no sena vārda, kurš nozīmē kopā, blakus. Un mēs visi zinām, ka spēles notiek vienmēr vienā pilsētā. Nosākuma olimpiskās un tad paralimpiskās. Un ne jau mēs šodien šeit par vārdu strīdēsimies. Es jums gribēju pastāstīt, kādi sporta veidi tiek pārstāvēti paralimpiskajās ziemas spēlēs un arī to, ka nākamajās iespējams startēs arī mūsu sportisti. Paralimpiskajās ziemas spēlēs tiek pārstāvētas vesels 6 sporta disciplīnas. Tā ir kalna slēpošana, distanču slēpošana, snowboards, biatlons, hokejs un riteņkrēsla kērlings. Kalna slēpošana ir vecākā no pārstāvētajiem sporta veidiem ziemas paralimpiskajās spēlēs. Sportisti ar fiziskiem un redzes traucējumiem, jā, arī ar redzes traucējumiem, sacenšas, nobraucienas, slalomu, superslalomu un supergiganta un arī komandu disciplīnās, kur nobraucienos no kalna attīst līdz pat 100 km/h lielu ātrumu. Protams, sportistiem ir pielāgots ekipējums, taču galvenā doma neatšķiras. Pēc iespējas ātrāk jānobrauc līdz finiša līnijai. Distanču slēpošana pirmo reizi tika pārstāvēta 76. Gadā Zviedrijas sporta spēlēs. Un šajā sporta veidā visvairāk medaļas pieder Norvēģijai, Somijai un Krievijai. Diezgan tipiski.
Starp citu, ziemas paralimpiskajās spēlēs Pjončanā Krievijai vispār ir aizliegts piedalīties saistībā ar lielo dopinga skandālu. Taču, neņemot vērā šo, sportists sacentīsies sākot no 2,5 līdz 20 km garās distancēs gan klasiskajā, gan arī brīvā stila slēpojumā. Un arī šajā disciplīnā ir pārstāvēts visdažādākās invaliditātes grupas – riteņkrēslu lietotāji, slēpos sēžot. Savukārt citās invaliditātes grupās tiek izmantots tāds pats ekipējums kā olimpiskajās spēlēs. Paralimpiskā snowboard disciplīna ir jaunākā disciplīna paralimpiskajās ziemas sporta spēlēs. Tā savu debiju pieredzēja Sočos, un sportisti te sacenšas snowboard krosā un slaloma disciplīnās. Vienīga atšķirība starp olimpiskajām snowboard disciplīnām ir tā, ka sportisti trasē dodas vieni, un medaļas sadala tie, kuri uzrāda ātrāko laiku – biatlons. Sākumā šo sporta veidu varēja pārstāvēt tikai sportisti ar fizisku invaliditāti, taču 92. Gadā šajā sporta veidā startēja sportisti ar redzes traucējumiem, un jūs jautāsiet, kā tas ir iespējams. Šie sportisti izmanto elektroniskas šauteņas un austiņas. Tēmēšana notiek elektroniski un ar skaņu, jo tuvāk sportists notēmē mērķi centram, jo skaļāka skaņa viņam skan austiņās. Mistiskais sports kērlings, kura mērķis ir slidinot pa ledu akmenis bluķi, to dabūt pēc iespējas tuvāk uz ledus uzzīmētam aplim. Para kērlingā piedalās sportisti tikai riteņkrēslos, un kā jau saprotams, tad neviens nekur neslidinās. Viņiem palīdz uz ledus uzzīmētas vadlīnijas, lai varētu precīzāk notēmēt, kā arī akmenis tiek slidināts ar tādu kā nūjas palīdzību. Un nobeigumā par latviešiem tik tuvo hokeju. Kā redzat, tad spēlētāji spēlē to pārvietojoties uz tādām kā ledus kamanām. Bet pats spēle par sevi īpaši neatšķiras. Ir jātrāp pēc iespējas vairāk ripas pretinieku vārtos, un arī visi spēlētāji lieto aizsargus. Kā redzat, tad interesanti, ka spēlētāji lieto divas nūjas, ar kurām arī atsperas līdzīgi kā slēpojot. Un tas nekas, ka tās ir mazākas. Īstenībā labākie spēlētāji ripu var raidīt pat ar 100 km lielu ātrumu. Es ceru, ka jums bija izdevība noskatīties kādu no Pjončanas ziemas paralimpisko spēļu pārraidēm Latvijas televīzijā. Man ir patiesi prieks un lepnums, ka Latvijas televīzijai ir iespēja pārraidīt šās spēles. Un ir vienalga, vai tās ir olimpiskās vai paralimpiskās. Es uzskatu, ka sports vieno cilvēkus, un mēs ar šo sportu varam nest Latvijas vārdu pasaulē. Arī šajā raidījuma 3/4. Sezonā rādīsim reāls stāsts no pavisam reāliem cilvēkiem. Un arī skatīsimies, kādus atbalsta mehānismus piedāvā valsts un pašvaldība, un, protams, sekosim līdzi pilnīgi visiem svarīgākajiem notikumiem invaliditātes jomā. Un mūsu šīs dienas pēdējais stāsts par kādu īpašu nometni, kuru rīko paliatīvās aprūpes biedrība. Paliatīvā aprūpe tā ir visu aptveroša aprūpe bērniem ar neizārstējumām slimībām situācijās, kad radikālas terapijas iespējas mums ir izsmelts. Un šī aprūpe apvieno ne tikai medicīnisko, bet arī psiholoģisko, garīgo un sociālo aprūpu. Un lūk, šī paliatīvās aprūpes komanda ir tie speciālisti, kas ļoti ciešā sadarbībā palīdz ne tikai slimajam bērnam, bet palīdz arī visai ģimenei, vecākiem, brāļiem un māsām. Bērnu paliatīvās aprūpes biedrība jau 20 gadus eksistē un strādā pie tā, lai attīstītu paliatīvās aprūpes pakalpojumu mūsu valstī, lai šis pakalpojums būtu pieejams, kā arī mēs organizējam dažādas labdarības akcijas, lai mēs varētu arī īstenot šādas projekts, kā ir šis šī psihosociālās rehabilitācijas nometne, kur 3 dienu garumā ģimenes var atpūsties visas kopā, baudīt to un sajust, ka viņi ir ģimene, ka viņas var arī šos savus slimos bērniņus ņemt līdzi, brāļus un māsas ņemt līdzi. Tie ir tādi tā kā fantastiski svētki, kas dod atkal motivāciju un stimulu visam gadam turpmākajam, lai būtu spēks atkal ikdienā veikt šo aprūpu. Šīs sievietes uz sevīm nes prātam neaptveram nastu 24 stundu garumā. Un, manuprāt, jā, ģimenes būtu stipras un arī šī sieviete būtu stipras, tad viss būtu kārtībā, bet viņām ir vajadzīga arī atpūta. Un tas ir
tas ir lieliski, kad ir šādi mirkļi, kad var izrauties. Un šī nometnē parāda to, ka te ir, nu, ka visa ģimene var izrauties un atpūsties. Kas ir tas, ko jūs no nometnes paņemsiet sev līdzi? Visu to pozitīvo emociju, to mīlestību, to starojumu no, godīgi sakot, mēs jau esam otro reizi. Un to visu to labo, to emociju, to siltumu, to mīļumu un to patiesību, kas staro no visiem šiem cilvēkiem un visām šiem ģimenēm. Tādu vietu, kur šīs ģimenes var atnākt, justies gaidītas, justies pieņemtas, īstenībā ir ļoti, ļoti maz. Jo vēl ar vienu mūsu sabiedrība nav gatava ieraudzīt tiešām cilvēkus, kas varbūt ir, kur veselības stāvoklis ir ļoti, ļoti nopietns. Šī nometne tāda ļoti patīkama atpūta, trīs dienu garumā, kurā ir kāds, kas vienmēr par mums rūpējās, par mūsu bērniem, par vecākiem, ir padomāts, ir programma speciāli. Un tas ir tāds ļoti spēcinošs pasākums, kas iedod tiešām iedvesmu tālākai dzīvei un atkal kādu dzīves cēlienu darboties un iet un nepagurt un saprast, ka īstenībā nu, tas, ko mēs daram un tas, kā mēs dzīvojam, ir kaut kādā ziņā ļoti skaisti. Man šķiet, ka tas lielākais ieguvums arī mums kā profesionāļiem, gan arī kā cilvēkiem, ir tas, ka mēs redzam, ka šīs mūsu ģimenes esošās aprūpē, ka viņas ir uzdrošinājušās iziet no mājas, ka viņas ir kopā, tātad visa ģimene, un to, ka viņas uzdrošinās baudīt dzīvi, priecāties, saņemt mīlestību, dot citiem šo savu mīlestību, ka laikam šis pasākums var teikt ir mīlestības piepildīts un arī kā mums bija atbalsta grupā vecākiem šeit nodarbībā, kur mēs runājam par mīlestības piecām valodām. Un arī nevēlti vecāki noslēgumā mums teica lielu paldies par to, kad arī mēs ikdienā strādājot ar šīm ģimenēm, sniedzot šo palīdzību, ka mēs, teiksim, runājam visās šajās piecās mīlestības valodās. Protams, invaliditāte ietekmē uz dzīvi un ierobežo kādas dzīves jomas, bet ja sabiedrība ir attīstīta un saprotoša, tad ja ir izveidoti veseli kaudze nepieciešamos sociālos pakalpojumos, kas ir vajadzīgs cilvēkam, lai vienkārši dzīvot normāli, pilnvērtīgi. Un cilvēks tieši bez invaliditāte var padarīt cilvēku ar invaliditāti dzīve labāk, vieglāk un pilnvērtīgāk, tāpēc kā viņam nav tādas ierobežojumus, tādas nopietnas ierobežojumus. Viņam ir priekšrocība un to priekšrocību viņš var padalīties ar tiem, kuri ir vajag un kuram vajadzīga tā viņa palīdzība.